Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā Jāņa Kristītāja dienas priekšvakarā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlija pirmajā nodaļā, kur sākot ar 57. Pantu tā mēs lasam. Bet Elizabetei pienāca laiks dzemdēt, un viņai piedzima dēls. Viņas kaimiņi un radi dzirdēja, ka kungs ir parādījis lielu žēlsirdību viņai, un tie priecājās līdz ar viņu. Astotajā dienā tie atnāca bērnu apgraizīt, un gribēja viņu nosaukt tēva vārdā par Zahariju. Bet viņa māte iebilda un teica, nē, viņu sauks Jānis. Tie viņai sacīja, Tavos rados nav neviena, kas saukts tādā vārdā. Tad tie ar zīmēm jautāja viņa tēvam, kā viņš gribētu, lai bērnu nosauc. Palūdzis rakstāmo dēlīti viņš uzrakstīja, viņa vārds ir Jānis. Un visi brīnījās. Bet tūlīt viņa mute atdarījās, viņa mēle atraisījās, un viņš sāka runāt slavēdams Dievu. Tad bailes pārņēma visus kaimiņus, un visā Jūdejas kalnienē runāja par šiem notikumiem. Visi, kas to dzirdēja, savā sirdī prātoja brīnīdamies, kas gan būs šis bērns. Un kunga roka bija ar viņu. Viņa tēvs Zaharija, svētā gara piepildīts, pravietoja, lai slavēts kungs Israēla Dievs, jo viņš ir uzlūkojis savu tautu un devis tai glābšanu. Un viņš mums ir cēlis glābšanas ragu sava kalpa Dāvida namā, kā viņš kopš sendienām ir runājis caur svēto praviešu muti, glābt mūs no ienaidniekiem, no visu to rokām, kas mūs ienīst, parādīt žēlsirdību mūsu tēviem un pieminēt savu svēto derību, zvērestu, ko viņš zvērējis mūsu tēvam Abrahamam, lai mēs, No ienaidniekiem izglābti bez bailēm svētumā un taisnīgumā viņam kalpojam visas sava mūža dienas. Un tevi bērniņi sauks par visaugstā pravieti. Tu iesi kungam pa priekšu, sataisīt viņa ceļu, lai dotu viņa tautai pestīšanas atziņu, caur grēku piedošanu mūsu Dieva sirds žēlsirdības dēļ. Tādēļ rīta zvaigzne mūs no augšienas uzlūkos, lai mirdzētu tiem, kas mīt tumsā un nāves ēnā, un atgrieztu mūsu kājas uz miera ceļa. Un bērniņš auga, un kļuva stipras garā, un bija tuksnesī līdz tai dienai, kad viņam bija jāparādās Israēla priekšā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot. Ļauj katram šajā vakarā un brīdī sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jāņa Kristītāja diena mazliet līdzīga tam, kā viss adventa laiks, Atgādina mums vienu lietu, ka Kristus nenāca šajā pasaulē gluži tukšā vietā. Viņa nākšanai bija savi iemesli un arī savi priekšvēstneši. Protams, viens no tādiem ir pats Jānis Kristītājs, par kuru mēs nu pat lasījām. Taču uzdrošinos sacīt, ka priekšvēstnesis tam, kas notiek Kristū, ir arī dažādu tautu pagāniskās tradīcijas. Es zinu, ka daudziem kristiešiem ir tik negatīva attieksme pret šīm tautiskajām tradīcijām, ka šis noraidījums traucē saskatīt to garīgo intuīciju, kas bieži vien šajās paražās un mītos atklājas. Jo dažādo maģisko rituālu un ticējumu pamatā, ja mēs aizdomājamies, ir viena, Svarīga atziņa. Proti cilvēkam ir dota iespēja ietekmēt
pasaules dabiskās norises. Un ja vien mēs prasmīgi rīkojamies, mēs varam izmainīt mūsu dzīvi un padarīt to ievērojami labāku. Ir vērts mazliet aizdomāties par to. Tas nav gluži pašsaprotami zināt un saprast, ka man kā cilvēkam ir dots izzināt šīs pasaules likumības un tās izmantojot šo pasauli mainīt. Īstenībā tā ir tāda nervu skutinoša atziņa, ka es varu ne tikai ļauties tam, kas notiek, un tā nedomāt par lietām, bet es varu veidot pats savu likteni. Zinot, ko un kā man ir jādara, es pat varu ietekmēt tādus procesus, kas sākumā liekas bezgalīgi pārāki par mani, līdz kuriem es nekādi nevaru aizsniegties. Vai tas nav savādi? Vai tas nav intriģējoši? Vai tas nav iemesls mācīties, darboties un censties? Es to pieminu tāpēc, ka redziet savā ziņā arī kristīgā ticība ir definējama kā drosme tiekties pretī kaut kam labākam, nekā tas ir šobrīd. Tas ir, ko nozīmē ticēt, nevis pieņemt par patiesām kaut kādas vēsturiskas patiesības. Nē, nē. Ticēt nozīmē uzticēties tam, ka var būt labāk, nekā tas ir tagad. Un tā reiz būs. Vai kā to saka vēstule ebrejiem, ticēt nozīmē stipri paļauties uz neredzamām lietām. Un neredzamas viņas ir nevis tādas mistiskas paralēlās realitātes nozīmē, bet tieši nākotnes, citu jaunu iespēju nozīmē. Ticēt nozīmē sacīt, nu, ir tā, kā ir, bet tas nav viss. Ticēt nozīmē apzināties, ka redzamais, proti esošais lietu stāvoklis vēl nav galējā patiesība. Jā, ir cita realitāte, bet nepārpratīsim, tas vienkārši nozīmē, ir cita dzīves iespēja. Nu, piemēram, mēs varam ticēt, ka mūsu attiecībās cilvēku starpā ir iespējams nonākt līdz taisnīgumam un mīlestībai. Ja mēs skatāmies uz to, ko rāda mūsu acis šobrīd, mēs redzam kaut ko pilnīgi citu. Bet ticēt, tas nozīmē drosmīgi stāties pretī esošai lietu kārtībai kādas jaunas un pārākas iespējas vārdā. Bez šādas ticības cilvēks vienkārši pakļaujas nenovēršamajam, acīm redzamajam, pašsaprotamajam, bet ticības drosme liek apzināties, ka lietas var būt citādas un ka iespējams tieši šajā varēšanā izmainīt it kā pašsaprotamo. Izpaužas cilvēka īpašā vieta un īpašā misija šajā pasaulē. Ar to cilvēks atšķiras, piedodiet, no dzīvnieka. Dzīvnieks dzīvo, viņš ir apmierināts ar to, kas viņam ir, viņš nemēģina uzlabot šo pasauli. Būt cilvēkam nozīmē mēģināt saprast, kas var būt citādi, un šo pasauli veidot. Šo aspektu ir sajutuši visi cilvēki visos laikmetos, un arī jau senais cilvēks, protams, savā veidā par to runāja un domāja. Jautājums, protams, ir tikai, kā mēs varam šo pasauli ietekmēt un galvenais kādā virzienā mums vajadzētu doties. Pie tam tas ir spēkā līdz pat mūsdienām. Lai paveiktu brīnumus, cilvēkam nemaz nav jālauž dabas likumi. Ar savām zināšanām un prasmēm cilvēks ir spējīgs tā savīt kopā dažādus dabiskus spēkus, ka rezultāti ir patiešām negaidīti un pārsteidzoši. Kāds mans pazīstams cilvēks vienmēr uzsver, ka līdz pat šai dienai nespēja beigt brīnīties, nu, kā kaut kas tik smags, kā lidmašīna,
var tā vienkārši pacelties gaisā. Zinātāji sacīs, nu tur jau nav nekā pārdabiska, to visu mēs varam izskaidrot. Un tomēr kaut arī tur viss ir dabiski un saprotami, ir vajadzīgs cilvēks, lai dabas spēkus tā sakārtotu, ka šāda pārdabiska lieta var notikt. Un tas, protams, ir tikai viens piemērs. Tādas varētu piemeklēt vēl un vēl. Daudzas lietas, kas senajiem cilvēkiem likās tikai tāda fantāzija, mūsdienās ir kļuvusi par pašsaprotamu lietu. Spēja sarunāties milzīgos attālumos, lidot, pārvietoties milzīgā ātrumā. Ideja par burvju spoguli, kurā tu redzi to, kas notiek citās vietās pasaulē. Daudz, kas no tā ir piepildījies tieši pēdējo gadu desmitu, varbūt pat mūsu dzīves laikā. Bet ja mēs atgriežamies pie Jāņu dienas tematikas, redziet, tāpat kā mēs spējam attīstīt fiziskas tehnoloģijas, un panākt prātam neaptveramas izmaiņas taustāmajā pasaulē, tāpat tas ir arī ar mūsu iekšējo pasauli. Lietu uztveri, attiecībām ar citiem cilvēkiem. Arī tur ir tā, nu kaut kā jau lietas notiek arī tīri dabiski. Cilvēks var nelasīt grāmatas, viņš var neklausīties evaņģēliju, viņš var īpaši neapgrūtināt sevi ar domāšanu un vienkārši dzīvot. Un kaut kā viņa dzīve notiks. Varbūt tāpat būs savs šarms un skaistums tajā nepastarpinātajā vienkāršībā. Nevienu arī nevar piespiest vēlēties kaut ko vairāk. Bet cilvēks tāpēc ir cilvēks, ka viņam nav miera. Viņam ir dota iespēja aptvert, ka dzīve var būt citāda. Arī sabiedrība, mēs te visi kopā, mēs varam dzīvot savādāk. Mūsu attiecības var būt taisnīgākas un veiksmīgākas, nekā tik bieži to var novērot. Mēs varam mainīties. Cilvēks tāpēc ir cilvēks, ka viņš tic. Viņam ir vajadzīgs sapnis, ticība uz kaut ko lielāku un labāku, nekā tas ir šobrīd. Un redziet, kaut vai tikai šādā nozīmē pagāniskie rituāli un senākās maģijas formas rāda tai pašā virzienā, tikai, protams, citā veidolā, kā rāda Jānis Kristītājs un beigās Kristus pats. Tā ir virzība uz pārmaiņām, uz cilvēka spēju un atbildību lietas mainīt sev un citiem par labu. Un mēs dzīvojam laikā, kurā daži mums sacītu, tā ir tāda tukša iedoma. Cilvēks jau īstenībā neko nevar mainīt. Nu ko? Tādā veidā patiešām var uz lietām raudzīties. Un tad, protams, reālākais rezultāts ir tāda rezignēta samierināšanās ar visu. Bet ticība aicina pieņemt esošo, iepazīt esošo un mainīt esošo. Un šeit ir svarīga šī secība. Jo mainīt tu vari vai uzlabot tikai tad, ja vispirms ir veikti pirmie divi soļi. Tu pieņem to, kas ir, un tu pazīsti to, kas ir. Un tu savukārt nevari pazīt to, kas ir pasaules norises, ja tu to nepieņem, ja tu iekšēji distancējies vai noliedz to, kas ir. Vispirms uztvert, pieņemt to, kas ir. Izpētīt, iepazīt. Un tad ieraudzīt to ceļu, kā es gribu to izmainīt. Protams, pastāv milzīga starpības starp reālu pasaules pazīšanu un ietekmēšanu un nejauši atklātām, varbūt pat kļūdaini saskatītām kopsakarībām, ko mēs nereti trāpīgi dēvējam par māņticību. Nevienmēr lietu patiesos cēloņus un kopsakarības ir viegli ieraudzīt. Un šādā ziņā, protams, daudzas lietas, kam cilvēki kādreiz ir ļoti tā ticējuši un pieķērušies, ir izrādījušās visnotaļ aplamas. Šai ziņā mūsdienu zinātne ir īstenais maģijas turpinājums, tikai jaunā daudz pārākā kvalitātē. Izpētot slepenos, netik pašsaprotamos dabas procesus,
spējot līdz ar to prognozēt lietas, cilvēks var darīt brīnumus. Tādā veidā šis senais sapnis piepildās ārējā pasaulē. Bet, kas attiecas uz cilvēku pašu, uz mūsu dzīves jēgu un piepildījumu, tur nevar iztikt bez paša cilvēka personīgas iesaistīšanās, tādā eksistenciālā, atkal jāsaka, ticības līmenī. Tāpēc zināšanas vien nevar ticību aizstāt. Zināt nevar ticību radīt. Ne arī tā var to piepildīt ar kādu saturu. Jo tas, ka tu vienkārši zini dabas spēkus, vēl neatbild uz jautājumu, ko man ar to iesākt. Protams, es varu tur daudzas labas atbildes iegūt no tādiem vārdiem kā pielāgošanās un adaptācija un labāka pašsajūta. Un tomēr vai varētu būt situācijas, kurās ciešanas ir vērtīgākas par komfortu, vai varētu tā būt, ka dzīves īstais saturs nav tikai laba pašsajūta? Kas ir tas, kas man pietrūkst, lai mana dzīve būtu dzīvošanas vērta? Ja mēs sākam uzdot šos jautājumus, mēs esam nonākuši pie tā, ka pēc mēs svinam Jāņa Kristītāja, vai tātad Kristus priekšvēstneša dienu. Tas, ko Jānis izdara, viņš saka, Kristū mums ir dota atslēga, lai jaunā līmenī iepazītu cilvēka esības noslēpumus un iespējas. Jo cilvēka dzīves lielā mīkla ir daudz grūtāk atminama, nekā, piemēram, tas ir izpētīt kādu atsevišķu dabas parādību. Jo cilvēkam ir jāiemācās orientēties praktiski neierobežotā iespēja laukā. Jāiemācās saprast, ka nereti īstermiņa ieguvumi saistās ar ilgtermiņa zaudējumiem. Jāmācās atšķirt dzīve bailēs no sāpēm, no dzīves, kas ir brīva par spīti ciešanām. Un tās ir diezgan grūti aptveramas lietas. Bet tātad vēlreiz. Šī dabiskā nojauta, ka cilvēkam ir dots uzdevums pārvaldīt šo pasauli, ir pilnīgi pareizi. Cilvēkam būt tas nozīmē plānot un drosmīgi ietekmēt visu sev apkārt. Bet no otras puses, kad šīs pārmaiņas skar cilvēku, viņu pašu, tad dažkārt sekas var būt arī ļoti postošas, ja mēs izdaram kaut ko nepareizi. Un tad nāks nopietni apstāties, un tad nāks domāt un filozofēt. Un jāmeklēt atbildes uz lielajiem jautājumiem. Kas vispār ir šī pasaule? Kas ir tās avots un mērķis? Kāpēc es esmu šai pasaulē? Ko nozīmē manas dzīves ierobežotība un ko man ar to iesākt? Un Kristus mums rāda vienu alternatīvu. Mūsdienu pasaulē, kurā garīgo un filozofisko piedāvājumu netrūkst, protams, Kristus ir tikai viena no iespējām. Varbūt īstā. Varbūt nē. Kā mēs to varam zināt? Jānis Kristītājs un citi evaņģēlija varoņi saka, to var pārbaudīt vienīgi pieredzes ceļā. Tev kaut nedaudz jāmēģina iepazīt šis ceļš, jāmēģina saprast, ko tad tas no mums sagaida, kādā virzienā tas ved. Un tad tu varēsi pieņemt lēmumu. Tas der vai nedara. Gribu vai negribu šim ceļam uzticēties, vēlos vai nevēlos pa to iet. Redziet, arī Kristus darīja daudzus brīnumus. Bet viņš nedarīja tos tā, kā seniem magi un burvi. Viņš rādīja daudz pārākus brīnumus. Tos, kas skar cilvēka garīgo pasauli, kas pārvērš cilvēka domāšanu un rīcību, līdz ar to neizbēgam izmainot arī viņa attiecības un visu viņa dzīvi, vai varbūt pat varētu sacīt visu pasauli. Kristus mums iemācīja, ka cilvēks, kurš ir Dieva bērns, līdzības nesējis, spēj izdarīt neticami daudz, ja vien tiek galā ar tām lietām, kas viņam pašam traucē, šo pasauli pieņemt, pazīt un pozitīvi izmainīt. Un tas ir daudz sarežģītāk nekā sākumā liekas. Dažreiz tas prasa ilgu laiku, lai tu redzētu kaut vai pirmos pārmaiņu augļus. Jo tā vecā domāšana
tas, ko Bībele sauc par grēku, nebūtu nav tik viegli atstājama pagātnē. Un tomēr, soli pa solim, aizvien skaidrāk atšķirot esošo lietu stāvokli no tā, kāds potenciāls mūsos ir ielikts, mācoties Kristus vārdiem sakot pazīt savu tēvu debesīs, mēs tiekam pievilkti pie kāda jauna magnētiskā centra. Tur parādās viena vilkme, kas mūs maina un caur to pārvērš šo realitāti. Seno latviešu ticējumos Jāņi saistījās, kā jūs zināt, ar papardes ziedu meklēšanu. Mūsdienās tas tiek reducēts uz izteikti seksuālu simboliku. Kaut gan jāatzīst, ka sākotnēji nozīme ir daudz dziļāka. Cik mēs varam nojaust no senākajiem slāņiem, šo ziedu cilvēkam vajadzēja vienmēr meklēt vienatnē. Un ticējums bija tāds, ka tas, kurš ir atradis papardes ziedu, kāpēc tad viņš ir jāmeklē? Ne jau viņš tiek pie bērniem, ne. Tas, kurš ir atradis papardes ziedu, tas iemanto laimi visam mūžam. Tas ir atradis to, kas viņu padarīs laimīgu. Un tad mēs varētu jautāt, nu kas tas ir par ziedu, kura atrašana nodrošina to, ka mana dzīve kļūst laimīga. Atļaujot patulkot dzīvošanas vērta. Nu, mums daudz, kas tiek pateikts priekšā, piemēram tas, ka šo ziedu droši vien nav īpaši vērts meklēt kaut kur ārpusē, fiziskā līmenī, tur starp papardēm rakties. Tur papardes ziedu atrast nevar. Un varbūt stāsts ir tieši par to, ka pilnīgu laimi nav iespējams atrast ārpusē. Bet ja mēs ticam šim stāstam, mēs saprotam, ka cilvēks var atrast to, kas piešķir viņam jaunu iekšēju saturu. Nu, varbūt moderni mēs teiktu savu patieso identitāti. Šo savu patieso es viņš atklāja. Un tad dzīve, vai kā tā sāk mainīties, tāpat nevar vairs palikt tāda pati kā bijusi. Ja tu esi atradis sevi, ja tu esi atradis savu ceļu, tu esi atradis pamatu zem kājām. Un tas ir, ko šīs pagāniskās tradīcijas rāda. Pasaule ir noslēpumaina, kopsakarība pilna. Ja mēs tās atklājam, mēs varam darīt brīnumus ārpus sevis, bet ja mēs atklājam to, kas mēs patiesībā iekšēji esam, mēs varam izdarīt vēl daudz vairāk par to. Cilvēks var mainīt pasauli un mainīties pats. Cilvēkam būt nozīmē iet šo ceļu. Kā? No te mēs katrs esam atstāti mazliet neziņā. Jo droši vien to papardes ziedu neviens mums rokā nevar iedot, redz, tā problēma. Neviens nevar savu papardes ziedu iedot otram. Katram jāatrod pašam. Kas tad ir mans ceļš? Kas ir tas, ko es šai pasaulē gribu darīt? Kas ir tas, ko es šai pasaulē gribu ienest? Meklē. Vaicā, cīnies. Un tu atradīsi. Jānis Kristītājs nāk no mazliet citas kultūras un tradīcijas. Bet viņš runā atkal par to, kas var mūsu dzīves izmainīt. Viņš rāda konkrēti uz Jēzu. Arī Jānis, protams, sludina vispirms šo pārmaiņu nepieciešamību. Atceraties, viņa publiskā darbība sākas tieši Jordānas upes krastā. Tā vietā, kur reize ebreji izgāja cauri ūdeņiem, lai dotos apsolītajā zemē un sāktu beidzot veidot savu valsti un sabiedrību. Un Jānis stāv tajā pašā punktā un viņš saka, jā, ziniet, mēs fiziski esam izdarījuši ļoti daudz, bet garīgā ziņā mēs vēl arvien mīcamies uz šīs savas dzīves robežas. Mēs pat neesam vēl sākuši realizēt jauno dzīvi, ko Dievs mums ir paredzējis. Un ja jūs gribat zināt, kāda šī dzīve izskatās, tad Jānis rāda
uz Kristu. Lūk, te ir Dieva izredzētais. Viņš var mūs aizvest tālāk, nekā mēs šobrīd esam. Un atkal nepārpratīsim, mums nav jānokopē Jēzus, viņa izskats vai kādas citas viņa īpašības. Bet stāsts ir par to, ka Jēzū mēs redzam cilvēku, kurš dzīvo patiesu dzīvi, kurš ir pats atradis šo pamatu. To mums no viņa jāmācās. Ja to mums izdodas, tad mūsu dzīve ir mainījusies. Jā, tāda ir Jāņu dienas kristīgā nozīme. Nevis tagad šausmās noliegt visus pagāniskos rituālus, ak šausmas, maģija, kaut kas briesmīgs, bet drīzāk mēģināt saprast šo intuīciju. Redzēt kādu virzienu, kurā cilvēku sirdis vienmēr ir tiekušās. Tikai mēs, kas sevi saucam par Kristus mācekļiem, varam būt vienīgi pateicīgi Dievam, ka mēs esam atraduši šo ceļu, kas mūsu sapņus un mūsu ilgas pārvērš realitātē. Šis vienkārši ir mūsu ceļš. Mēs ejam šo ceļu. Un par to mēs liecinam arī citiem. Un tā mēs esam līdzdalīgi pie Dieva lielā darba un procesa, ka šajā redzamajā pasaulē ienes viņa neredzamo valstību, kurā valda citādi likumi, citādi principi, taisnība un mīlestība. Šodien mēs esam šeit, lai atsauktos šim savam aicinājumam. Un mēs darītu ļoti pareizi, ja mēs nesamainītu to pret kaut ko mazāku, bet mācītos saprast, ka visās lietās un visos veidos Dievs mūs aicina šo vienu lietu. Lai mēs kļūstam par patiesiem cilvēkiem, atrodam savu aicinājumu, savu uzdevumu, realizējam to un savu to kļūstam laimīgi, svētības pilni un esam par svētību arī citiem. Amen.